Mums pietura. Mēs darām nekad nepalaižam. Nē, svēta lieta. Tādam ceļam, ceļa posmam priekšā nevar braukt garām. Noteikti nē. Cik tas skaisti. Pīpauzīta, kafīņa, eglītas, un tad laižam atkal tālāk. Labi arī talūksme. Tam viens kuļ pasažieris, kuss ir. Baud, ziemas skatus. Mēs būsim klāks, desmit minūtes pabrauc. Kas mums jums krāsainība forša? Super, maleči! Labrīt! Galamērķis sasniegts. Čau! Redzat kafijas. Trauciņus nozīmē, ka gabaliņš garāks. Beidzot, mēs esam citur. Nu, ko šodien alūkst? Patrikojām. Neviena nav. Neviena nav, bet mums tik stāstīja, jā, nu, var iet, bet vergu vajag līdzi. Vietām arī ir nevienmērīgs ledus. Tad to visu darīsim. Baida bišķi, ka sniegs panāk, bišķi pabirs virsū. Tagad un tagad virsus par dienā sola, dienā sniega gāzes. Tāpēc ātri vajag tikt virsū. Un... Laidīsim, ļipatosim virsū. Tā kā jā, mērķis ir asarīšu pameklēt. Būs kāds dzīvais, uzliksim uz šiem ūdiņu. Tad tā, pārsabā tā kā uz asarīju. Jā. Ko gribam teikt? Paldies lielajam mūsu pulkam. Nu jau mēs esam ļoti daudz. Paši, kad mēs esam jauni klātīgi. Paldies jaunajiem. Esošajiem, vecajiem, labajiem, uzticamajiem un visiem. Ko drīz 2000? Nu, tojās beidzot. Beidzot. Vēl jau nav. Vēl jau tas nav. Konkursa brīdis tojās. Jā, atceramies pa konkursiņu. Tad 2000 abonamentiem, tad laidīsim gaisā viņu. Lozītes ne, bet dāvaniņas jūs vēl iepriekšējās video apstīties. Lietsardziņš un... Makšķerītas polīti. Makšķerītas polīti. Vasars. Vai vasars, kā jau teicām, ziemā sanāks vasaras balvas izlozēt. Jā, divas balviņas būs, tā kā... Tad saskrienam vēl bišķi. Jā. Labi, tiekamies uz ledus. Bet tagad laižam strādāt. Čuču pagaidām. Nav tik labi, kā gribējās. Sākums bēdīgs. 3, 4, 5, 6, 7. Nu, tagad ir paliek labāks. Sākumā bija 3-4 griezieni. Jā. Jā. Te paliek drusciņ labāks. Kā baigi arī nekur neskriesim visticamāk. Sākumā likās, ka būs jāgriežās riņķī. Un tur baudi. Es stāvu, jā. Viss. Tur mēs tālāk neejam. Es domāju, uz šitā pleķa mēs atstājamies vīrs. Pleķis ir drošāk. Tā arī teica. Netiksim. Es domāju, ka neriskaisim iet. Kā ir, tā ir. Vajag čābīgi. Mums vajadzētu uz šito caurumu tik, kur mēs esam bijuši. Bet bilēt, mums tak 3,4 urbi. Šitā tumšā pleķa tad ir drošāk. Pagaidām esam šeit. Vajadzētu šitien te trāpīties. Te, kur sākās 6, 7, uz šitās te kants. Tiksim tur, tad arī jābūt kaut kam.
lai saka, stāvoks ir diezgan bēdīgs. Ietērpām šito teltī. Sēdāt nevar vairāk. Diezgan vēs, un otrs ir ledus, ir vaiprātā plāns. Vismaz man 100 kilo ir bīstam vilkt. Mēģinās pačolēt, kas ir apakšā. Jā, ieliksim, pamēr. Tur, kur mums vajag, tur mēs noteikti nebirdīsim. Šoreiz nē, diemžēl. Diemžēl. Iztiksim ar to, kas te ir. Jo mēs jau šeit sēžam. Un nekā jau nav. Pilnīgi nekā. Ir tas mazais slānīts, kas iebrūk, un pēc tam, kad iebrūk, tad ir 3,5-4 apgriezieni. Būtīgi sakot, asars. Ekstremāli. Asars ir? Vēl viens asars, draņas, vēl viens asars, vēl viens. Nu tad sēdi. Vai, ko smuki. Vai, pagaidu, aizgriezos projām, re. Re, ko viņi ir? Viens. Jau, liemezīši ir apakšā. Un liemezīši arī ir apakšā. Labi, nostutējies iebaros tev šeit ārps, lai jā, var būt kaut kas. Re. Re, ko smuki. Re, kāda stāv. Vismaz skati smuki. Jā. Tev ideāli. Māziņi, šitas bet ir ūdens dzidrība. 5 metri, 5,5 apakšā un rāta kā kaut kādā metrā. Jā. Ideāli. Pilnīgs bespreģels. Sieviete ar teltī, sēž bauda televizoru, raustu mazos svītrainos. Es jau stundu neko vairāk te neesmu redzējis. Vienu es dabūju un viss. Nu, kaifo tur pa teltī ir viņai. Bet jā, 5,6 metri. Un apakšā tik dzidri visu redz. Ļoti, ļoti žēl, ka netiekam tur tālāks priekš. Jo paši tagad sēžam uz 3,5-4 apgriezieniem. Vai! Labi, ka te tas augšējais slānis savilcies šī vietā. Tad ir drošāk. Bet nu, ej reizēm kā izbrūk. Adrenalīns uzreiz pilns biks. Nē, nē. Lai nu bišķiņu pakniebja. Sadarbībā ar zemūdens kameru. Mazulīts viens nāk. Skaisti. Kādās krāsās apakšā viņi tur ir. Sadarbība ar zemūdens kameru.
cik minūtes te sēžu. Tas bija pirmo reizi pilnīgi tukšs ekrāns. Pilnīgi tukšs. Visas pabēga. Kas notika? Jā. Viens atgriezās asarītas beidzot. Bet jā, es te minūti un pusstundu noteikti. Visu laiku ekrānā bija zivis. Tad bija pirmo reizi tā, kad pazuda. Čīgi. Kaut kas tošiem lielāks tur maliņu nostaigāja. Ekrānā gan neparādījās, bet... Un rauda. Atnāca viena pati rauda un paņēma. Jā, šitā jau ir rauda skaista. Tādi jau es varētu paķert. Smukiņa, smukiņa raudiņa. Kādas viņas te gaišas, skaistas. Jā, redzēja, kāda spura gaisā. Tik dusmīgs pieskrēja. Tik dusmīgs. Arī mutītē labi paņēmis. Dusmīgs bija, jā? Mazais dusmīgais bija. Īsumā divos vārdos, cik saprotu, sieva laikam negribēs runāt, ja viņa esat vīlusies. Nē, nu jā, ledu ļoti liela vilšanās. Ledus ir... Nē, es jau ne... 3-4 apgrieziena urbis un 50 diametru. Jāsaka, tā es ne pa sevi, es zinu, ka es tur varu pāriet pāri, bet man visu laiku man jāklausās, kur man vīrs. Ka nav mans krakšķi. Un cik reiz nebija bikses slapis, kad tas... Sniedziņš sasalušais un apakšā tas tur, un kad tu iekrīti. Bikas pilna adrenalīna. Nu ko, vispār tik cik ūdens kadri. Bet nu skati smuki. Jā, Valūksnes ezerā, protams. Lai arī tie paši zirgzobiņi bija apakšā ņēmās, bet ir smuki. Jā, mēs netikām uz savu vietu, mums ir pleķīts navigācijā, kur mēs katru gadu braucām. Neriskējām. Tur vēl bija kādi metri. 50, 75 uz priekšu vajadzēja tikt. Mani tad divas nedēļas noteikti vēl neredzēsi. Bet jā. Un šodien mēs bijām principā vieni. Atnāca divi cilvēki gar krastu. Muļājās, centās ienākt, pagriezās aizbēga. Un viens bija tad tur prom uz, nezinu kā saucās. Uz brekšu pusi tur, tad redzēja bija iekšu. Viss. Nekā. Jā, līdz ar to, protams, asars šeit nav, tur jāiet uz konkrētāku dziļumu ir, kur mēs netiekam. Nu, neko, bet tā ieliksa vismaz tajā... Pabaudat kadriņus. Pabaudam, cik jā. Cik smuki izstās zem ūdens. It īpaši alūksnes. Un dziļums bija 5,5 metri. Es domāju, visos 9-10 skati būs tie paši smukāki. Jā, te ir dievīgi. Ūdens ir vaiprātā dzidrs. Bauda. Labi. Jā, paskatat, pabaudat. Tā jau tiekās. Čiu!